No nākamā gada atkritumu šķirošanas konteineriem pievienosies vēl viens – brūnā krāsā, kurā būs jāizmet bioloģiski atkritumi. Tie ir pārpalikumi, kas rodas no ēdiena gatavošanas vai dārza apkopes darbiem. Par gaidāmajām pārmaiņām vairāk skatieties Vitas Anstrates sižetā. Bioloģisko atkritumu kaudze poligonā Getliņa Eko pat laban izmērā ir krietni mazāka par citiem sadzīves atkritumu kalniem, jo bioloģisko atkritumu šķirošana aizvien ir brīvprātīga izvēle, bet no nākamā gada pienākums. Papildus šiem zaļajiem, dzeltenajiem un zilajiem konteineriem tieši bioloģiskajiem atkritumiem tiks izvietoti šādi konteineri brūnā krāsā. Rīgā tie jau daudz viet ir izvietoti. No nākamā gada pievienojās jauns viens atkritumu šķirošanas materiāls jeb veids. Ja mēs šobrīd jau šķirojam papīru, plasmasu, metālu, stiklu, bīstamos atkritumus, tad no janvāra ir jāliek klāt arī bioloģiskie materiāli. Tad mums iekšpagalmā parādās jauna atkritumu tvertne brūnā krāsā, uz kuras rakstīts bioloģiskie atkritumi. Tas ir tas, kas ir jādara vienkārši, līdzīgi kā mēs sveicinamies vai no rīta tīram zobus. Latvijas televīzijas aptaujātie Rīgas daudzdzīvokļu namu iemītnieki labprāt šķirot šos atkritumus, bet pat blakus pagalmos situācijas ir atšķirīgas. Ir nami ar vairākiem konteineriem un turpat blakus nami tikai ar sadzīves atkritumu konteineru. Protams, ka to darīšu. Kāpēc nē? Zināsiet, kādus atkritumus tur likt? Protams, ka zināšu. Bioloģiskos, kas paliek pāri pēc ēšanas, viss ir skaidrs. Mums jau šķirošana. Mums ir. Nu tie, mēs parādīsim, kur ir. Mēs izturmētam, kas liekas, visi iet kopā. Mums jau šķirošana. Mums nav. Redziet, viens. Vairāk nekā nav mums. Gatavojoties pārmaiņām, izveidota īpaša mājaslapa internetā naukurmest.lv, kur ik viens iedzīvotājs var pieprasīt brūnā konteinera izvietošanu savā adresē. Kur mums likt to konteiners? Kurā vietā? Te ir domāts mašīnā, a konteiner nav ko likt. Tā kā neko nevaram izdarīt. Rīgas namu pārvaldniekā atzīst, ka šovasar aizvākti ap 40% iepriekš uzstādīto brūno konteineru, jo iedzīvotāji tā lūguši. Tas nozīmē, ka brīvprātīgā kārtā aizvien šķiro samērā maz, un tā nav laba tendence. Pirmkārt, ka viņi neredz to izdevīgumu, viņi iemesls tas, ka viņi vienkārši nelieto tos konteinerus, konteineri ir pustukši, viņus izved pēc šī te tilpuma. Maksā iedzīvotāji pat tilpumu, bet tur nav tas tilpums, tur ir krietni mazāk. Un pat izveidot reizi divās nedēļās vienalga, tur nekādīgi nesanāk pilns konteiners. Un līdz ar to iznāk, ka viņi pārmaksā par to, ko viņi nedara. Un daudzi vienkārši nešķiro, viņi saka, kam mums tas vajadzīgs. Un plus jau, protams, tās smakas, jo, protams, ja viņi tik reti izved, tad arī attiecīgi tas sāk smakot. Un tomēr, rēķinoties ar prasībām, Rīgā izstrādāti grozījumi pašvaldības saistošajos noteikumos, lai brūnos konteinerus nodrošinātu visiem. Jo tuvākajā laikā šie grozījumi tiks virzīti arī mājokļu vides komitejā un pēc tam arī uz domes sēdi. Šajos grozījumos mēs nosakām to, ka bioloģiski noārdām atkritumu konteineri ir obligāti pie mājām, kurās ir vairāk nekā 10 dzīvokļi. Bet saglabājot tādu, es teiktu, izejas rampu, tātad no šiem konteineriem varēs atteikties ar kopības lēmumu, vai tad, ja būs fiziski redzams, ka šajā mājā nav vietas, šādu pat ļoti mazo bioatkritumu konteineru izvietošanai. Pārmaiņas neskars mājsaimniecības, kas jau tagad bioloģiskos atkritumus izmet savās komposta kaudzēs. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.